Re, viss ēters ir te! Pirmajās sekundēs pēc finiša daudzi no viņiem saka nekad vairs, vai arī tas bija neizturami. Taču pēc gada atkal ir distancē. Distancē, kuras garums ir 107 km. Tieši šāds attālums ir starp brīvības pieminekli Rīgā un Svētā Sīmaņa baznīcu Valmierā. Skaitlis 107 šogad zīmīgs bija vēl kāda iemesla dēļ, ar to skrēja sportisti no Ukrainas. Kā viņai veicās? Dacis Stirānas reportāžā. Skrējienu dalībniekiem ir tradīcija pirms starta nodziedāt Latvijas valsts himnu un nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Starp 130 skrējējiem, kas apņēmušies nakts laikā pievarēt vairāk nekā 100 km, arī Viktorija Nikolajenka Briancev, kas pie pieminekļa noliek dzeltenas saules puķas. Ukrainas sportisti uzrunāja skrējiena vadmatīvus par brīvību. Pirmajā skrējienā, 89. Gadā, daži entuziasti devās drīz pēc Baltijas ceļa ar uzrakstu uz numuriem Brīvība Latvijai. Es pieņēmu lēmumu, ka es startēšu un noskriešu 107 km par savu brīvību. Sportisti skrien tikai 4. Gadu. Viņas distances parasti esot garākas par 100 km. 300 un pat 400 km. Viņai pieder vairāk Ukrainas nacionālie rekordi. Otrajā kara dienā ar ģimeni Viktorija bēga uz Ļvivu. Ļvivā, kad skanēja gaisa trauksme, es tomēr gāju trenēties. Tie bija īsi skrējieni – 2, 3, 4, 6 km. Vēlāk izdevās jau 17, 20 km un vairāk noskriet. Bija jāskrien par prieku sev un bērniem, jo viņi redzēja mani pēc skriešanas. Es biju psiholoģiski mierīga. Un bērni redzēja, ja mamma skrien, tad viss ir labi un dzīve turpinās. Tad jau karš nav tik briesmīgs. Mamma tak skrien, viss būs labi. Mamma bīgā, tad tas znači visā dobra. Starts no brīvības pieminekļa tiek dots tieši pusnaktī. Ātrākie skrējēji distancē pavadīs 8-9-10 stundas, pārējie ilgāk. Ikvienu ar saucieniem kontrolpunktos uzmundrinās brīvprātīgie. Super, malācējs! Viktorija šo distanci veic pirmo reizi. Pakalni, kas sako viens pēc otram, viņai ir pārbaudījums. Manai dvēselei ir nepieciešams pārvarēt šādas distances. Tai vajadzīgi tādi augstumi, vide, izaugsmei, tas veido cilvēku. Garas distances tam palīdz. Tas nav tā, ka tu vienkārši skrien, noskrien un viss. Nē, šis nozīmē dziļāk, nopietnāk. Diezgan liela pieredze, ne tikai fiziski. Bet galvenokārt dvēselei. Tas attīsta manu dvēseli garīgi. Tāpēc man tas patīk. Tāpēc es pārvaru tik garas distances. Kādu laiku ukraiņu sportiste skrien kopā ar aizvadītā gada uzvarētāju Vitu Devjatņikovu. Bet Valmierā ieskrien pirmā. Acīs ir asaras, kuras tiek slaucītas Ukrainas karogā. Sportistes vecāki un radinieki atrodas Krievijas armijas kontrolētajā Hersons apgabalā, un šī uzvara ir veltīta viņiem. Daži velika ģākoju visiem. Paldies visiem! Man tas ir ļoti svarīgs skrējiens. Tas simbolizē manu brīvību, neatkarību. Man tas nebija viegli. Es to veltu savam dzimtajam Hersons apgabalam, saviem radiniekiem, kuri pašlaik ir okupētajā Olešku pilsētā. Pat labam tur ir sarežģīta situācija, un tā ir uzvara. Tā ir uzvara mums. Tam zaraz vaškā situācija. Apskāvieni un uzmundrinājumi arī Kristais Sproģei, kas sagaida skrējējas finišā. Pēdējos gados labdarības skrējienā tiek vākti ziedojumi Vidzemes bērniem ar kustību traucējumiem, un šogad savāktie līdzekļi tiks Kristas rehabilitācijai, kurai arī tiek vēlēta uzvara savā cīņā. Dacis Stirāns, Zandozola, Balod, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.